Jūsu ierīcē nepieciešams remonts? Mēs piedāvājam bezmaksas diagnostiku. Mēs paņemam un piegādājam tieši pie jūsu durvīm bez zvaniem vai braukšanas. Pirms remonta nosūtām piedāvājumu un turpinām tikai ar jūsu apstiprinājumu. Vienkārši pārskatāmi un profesionāli. Saite aprakstā. 1 solis sagatavošanās. Pirms sākat pārliecinieties, ka jums ir visi nepieciešamie rīki, skrūvgriezis, jauns motors un, ja nepieciešams, jauni blīvējumi. Ieteicams arī nomainīt filtru, ja tas ir nolietojies. 2. solis – diagnostika. Pirms uzsākt remonta procesu, veiciet bezmaksas diagnostiku. Pārbaudiet, vai motors darbojas pareizi un vai nav citu problēmu, kas varētu ietekmēt putekļu sūcēju darbību. 3. solis – ieslēgšana un izslēgšana. Ieslēdziet putekļu sūcēju un klausieties, vai dzirdat neparastas skaņas. Ja motorā ir kādi traucējumi, tas var liecināt par nepieciešamību to nomainīt. 4. solis – izslēdziet putekļu sūcēju. Pārliecinieties, ka ierīce ir izslēgta un noņemta no strāvas avota, lai nodrošinātu drošību. 5. solis – noņemiet korpusu. Izmantojiet skrūvgriezi, lai noņemtu skrūves, kas tur korpusu. Rūpīgi noņemiet korpusu, lai nesabojātu citus komponentus. 6. solis – atrodiet motoru. Atrodiet motoru, kas atrodas iekšpusē. Pārbaudiet, vai tas ir pievienots ar vadiem vai citām detaļām. 7. solis – atvienojiet motoru. Atvienojiet visus vadus un savienojumus, kas tur motoru. Pievērsiet uzmanību, lai nesabojātu citus komponentus. 8. solis – noņemiet veco motoru. Rūpīgi izņemiet veco motoru no korpusa. 9. solis – uzstādiet jauno motoru. Ievietojiet jauno motoru paredzētajā vietā un pievienojiet visus vadus un savienojumus atpakaļ. 10. solis – salieciet korpusu. Pārliecinieties, ka viss ir pareizi uzstādīts un salieciet korpusu atpakaļ. 11. solis – pārbaudiet darbību. Ieslēdziet putekļu sūcēju un pārbaudiet, vai tas darbojas pareizi. 12. solis – piedāvājums pirms remonta. Ja jūsu putekļu sūcējs joprojām nedarbojas kā vajag, apsveriet iespēju sazināties ar profesionālu servisu, kas piedāvā remontus un konsultācijas. Mēs piedāvājam saņemšanu pie durvīm, lai jums nebūtu jāsatraucas par transportēšanu. 13. solis – apkopojiet rīkus. Pārliecinieties, ka visi rīki ir sakopti un novietoti savās vietās. 14. solis – pabeigšana. Jūsu Dyson SV12 ir atkal gatavs darbam. Jūsu ierīcē nepieciešams remonts? Mēs piedāvājam bezmaksas diagnostiku. Mēs paņemam un piegādājam tieši pie jūsu durvīm bez zvaniem vai braukšanas. Pirms remonta nosūtām piedāvājumu un turpinām tikai ar jūsu apstiprinājumu. Vienkārši pārskatāmi un profesionāli. Saite aprakstā.